Jebkuri svētki ir pārbaudījums mūsu psiho-emocionālajai pasaulē. Ziemassvētki ir nevien prieku un mīlestības laiks, bet arī brīdis, kad rodas pamatīgs stress. Ir vēl pēdējās sanāksmes, atskaites, darbi, un šis te intensitāte tikai vēl pieaug. Skolās atzīmju izlikšana, koncerti, pasākumi un viss pārējais. Stress un spriedze ir visiem, gan tiem, kas plāno svinēt, gan tiem, kas nesvinēs. Lai stresu mazinātu, svarīgi precīzi plānot veicamos darbus un laiku un neizvirzīt sev pārāk augstas prasības, kādiem ir jābūt perfektajiem svētkiem. Ja mani svētki ir tikai man un manam kaķim un manam sunim, man un manai labākajai draudzenei, man un manai omei, un mēs divatā varam svinēt Ziemassvētkus, mēs tā arī darīsim. Otra lieta, ja mēs runājam par šīm te plašajām ģimenēm, lielajiem draugu lokiem, kas ir fantastiski un kas tiešām ir vērtība, tad, lai neizdegtu šinī visā karuselī, ļoti svarīgi ir sadalīt pienākumus, neuzņemties vienam pašam organizēt 30 cilvēku Ziemassvētku festivālu. Ģimenēs var gadīties strīdi, darbojoties virtuvē vai pušķojot eglīti. Tas nekas, ja citi sociālajos tīklos liek savas perfekto svētku bildes, tas nenozīmē, ka viss ir noritējis gludi. Sociālos tīklus šajā Ziemassvētku dienās nolikt nedaudz malā. Viņus izmanto tikai tik daudz, lai aizsūtītu sveicienus vai piezvanītu sev tuviem cilvēkiem, vecvecākiem. Šī te sacenšanās, šī te bilžu ārējā atrādīšana viņa traucē. Omas uzlabošanai speciālisti aicina tik galā ar savu iekšējo griņču, kas mīt teju visos mūsos. Ziemassvētki ir tas brīdis, ka mēs varam atlikt strīdēšanos, ka mēs varam atlikt uz divām nedēļām kādu ļoti samilzušu konfliktu vai aizvainojumu risināšanu un ļaut griņčam atpūsties. Pienāks 1. Janvāris, lūdzu, viss gads ir priekšā. Savukārt tiem, kas svētkos jūtas vientuļi, speciālisti aicina piecelties un iziet ārpus mājām. Ziemassvētkos tas būs pilnīgi normāli iziet ārpus mājas, uz kādu labdarības pasākumu, uz kādu brīvprātīgo pasākumu un būt sociālā vidē. Vienmēr ir vēl kāds, kas ir arī vientuļš un skumš. Un vienmēr mēs varam gan kādam piezvanīt, gan kādam uzrakstīt. Visbeidzot, mēs varam apciemot kaut vai šos te dzīvnieku patversmes dzīvniekus, kuri arī ir vieni paši šajās svētku dienās un kuriem gribās prieku, siltumu un varbūt pastaigu. Jāceras, ka dodot citiem arī pašam paliks labāk. Tiem, kuri ir tanī aktīvajā pozīcijā, kuri var piecelties un rīkoties un darboties, lūdzu pieceļieties un aiziet pie cilvēkiem, kuriem iespējams šādas iespējas vairs nav. Speciālisti arī aicina nebaidīties svētkos būt bērnišķīgiem, spēlēties, palasīt kādu grāmatu, kas kādreiz nesusi prieku, noskatīties kādu labu filmu. Un vēl svarīgi ir uzmanīties ar alkoholu lietošanu, jo paģiras arī ir viens no stresa iemesliem. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.